Mani sauc Keita un man ir 22 gadi, un es uzskatu, ka esmu vienkārši smaidīga jauniete, kurai nepārtraukti patīk būt kustībā un mesties dažādos piedzīvojumos. Mani sauc Niks, man ir 21 gads, un šis jau ir mans trešais televīzijas raidījums, kurā iejūtos izzinātāju lomā. Mana ikdiena paiet mācoties, jo šobrīd esmu Vidzemes augstskolas 4. Kursa studente, un pavasarī absolvējot augstskolu, varēšu teikt, ka esmu jaunā žurnāliste. Paralēli dzīvēju uz TV ekrāniem studēju Vidzemes augstskolā, programmā Koku ēku celtniecību un eko būvis. Pēc absolvēšanas būšu kvalificēts būvdarbu vadītājs. Ārpus studijām savas profesionālās iemaņas pilnveidoju kanālā RTV, kur šobrīd strādāja kā televīzijas apraides operātori. Jā, zinu, izklausās sarežģīti, bet patiesībā mans darbs ir ļoti interesants un izaicinājumu pilns. Savā brīvajā laikā es dziedu korī, mācos valodas, piekopju aktīvu dzīvesveidu un pašizglītojos visdažādākajās dzīves sfērās, piemēram, uzņēmējdarbībā, psiholoģijā, filozofijā un citās. Man ir spēcīgi piedzīvojuma uguns, kas tiecas atklāt jaunus horizontus. Iepriekšējā raidījuma anatomijas sezonā mēs abi iepazinām pasaulē spēcīgāko militāro aliansi – NATO. Mēs meklējām atbildes uz jautājumiem par NATO vēsturi un nākotni, kā arī par sieviešu lomu Ziemeļatlantijas līguma organizācijā. Mēs viesojāmies pie NBS komandiera un aizsardzības ministra, apciemojām NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centru un Latvijas kara muzeju. Mēs arī vērojām Nacionālo bruņoto spēku mācības. Mēs daudz klausījāmies un sarunājāmies, bet ir pienācis laiks arī darīt. Šoreiz raidījumā anatomija mēs iejutīsimies NATO karavīru lomā. Mēs dosimies pie NBS sauzemes spēkiem, jūras spēkiem un gaisa spēkiem, bet tam visam sagatavoties mums palīdzēs zemes sardze. Nacionālās bruņotās spēkus veido regulārie spēki, jeb profesionālā dienesta karavīri, zemesardze un NBS rezerve. Sauzemes spēku komponentu veido sauzemes spēku mehanizētā kājnieku brigāda un 4 zemesardzes brigādes – Rīgas, Vidzemes, Kurzemes un Latgales. Zemesardze ir lielākā nacionālo bruņoto spēku struktūra un teritoriālās aizsardzības pamats. Zemesardze dod iespēju Latvijas pilsoņiem un pilsonēm no darba vai studijām brīvajā laikā brīvprātīgi kalpot savai valstī, rūpējoties par tās aizsardzību, apgūt militārās pamatzināšanas un specialitātes, piedalīties mācībās Latvijā un ārvalstīs, apgūt rīcību ekstremālos apstākļos un iegūt pieredzi komandas darbā. Brīd, zemesargi! Es sveiks! Šodien mēs atrodamies pie 22. Kājnieku bataljona, šeit pat Mežiņā. Šeit mēs sāksim ar iesildīšanos un pēc tam dosimies augšā. Trenēt un dot jums ieskatu par karavīru fizisko sagatavotību. Divās daļās būs apļa treniņš, kas jums pilnveidos tieši spēku, jo karavīram jābūt spēcīgam, viņam tomēr ir smags ekipējums, kas ir jānes, un ir jābūt fiziski attīstītam. Un otrs būs šķēršļu josla, jo mēs zinām, ka darbojoties lauka apstākļos nav pastaiga pa pilsētu, ir daudz dažādi šķēršļi, un ir jāvar gan viņus pārvarēt, gan saprast, kā to darīt, gan arī, protams, būt fiziski spēcīgiem un to varētu izdarīt. Uz la! Bo! Uz priekšu skriešus! Marš! Mēs vienkārši iesildījāmies priekš sezonu. Nu, principā mēs izgājām tādām ikdienas treniņiem, kam ko būtu jāspēj izdarīt zemesargam, jo nu, profesionāla dienestā tur visticamāk ir kaut kā daudz augstāki standarti, kurus man par laimi neviens nelika īstenot vai mēģināt. Nu, nebija viegli, teikšu godīgi, man nebija viegli. Varbūt tāpēc, ka ikdienā es neesmu tik fiziski aktīva un tur daudz sportot, un vienkārši tāpēc. Bet nu, katrā ziņā vērtīgi un interesanti to saprast. NBS sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes galvenie uzdevumi ir –
nodrošināt valsts sauszemes teritorijas aizsardzību, nodrošināt vienību kaujas un mobilizācijas gatavību un sagatavot vienības dalībai starptautiskajās operācijās. Izskanās, ka tu varētu būt reāli armijā tagad. Es tā arī jūtos. Tad šis ir Karl Gustav, pretanka ierocis, 84 mm. Kurā pa kuru galvu viņš šauj? Kā jūs redzat, šeit ir tīrs trausla, pa kuriem nākas lielākā flamma ārā. Viņam nav acitiena. Tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tev nebūs tā kā rādga filmās, ka tur šauj un šitie tēnotē. Tad tur mums atrodas šādos futlāros ir lādiņi. Milzīgi. Viens lādiņš ir šie? Nē, šie ir, nu viņi ir kaujas lādiņi, kuros var ielikt adapteri. Vienkārši šie treniņiem vairāk. Paga, šitāds nāks ārā? Nāk ārā tikai apmēram šitāda daļa. Vai šitā kaut kur sadalās? Šitais ir mācība vairāk. No viņa nekas nenāk ārā. Lai granātnieki pārspētu efektīvi uzturēt savus kaujas zināšanas, par šo ieroci ir izstrādājušie mācību lādiņi ar domu, lai neaizmirstu visas darbības, kas jāveic pielādēšana, izlādēšana un šaušanas gaitā. Tāpēc ir šie te mācību lādiņi izdomāti, kur viņi arī trenējās. Viņš ir nedaudz savādāks nekā īstais lādiņi. Bet ja visu laiku trenējās uz šitā, tad nav tā, ka beigās nezinu, kā uz tā īstā? Nē, ir tikai atsevišķas lietas, kas ir jāizdara. Bet kādreiz jūs izmēģināt ar tiem īstiem lādiņiem? Tieši tā mēs arī praktizējam ar īstiem. Mēs bijām sauszemes spēkos, bijām Ādažu poligonā. Mēs kopā mācījāmies pielādēt un šaut teoretiski ar ieroci. Ar Gustavu. Ar Gustavu, jā. Apieties un rīkoties, jo, kā izrādās, ar šo ieroci nevar strādāt viens pats, bet ir vajadzīgi divi. Labi, pielādēt! Tagad man jādara kaut kas? Jā. Jā, tagad. Šitā? Ar vienu. Šādi paņem. Ar vienu rokas jādu? Paņem un ar otru vienkārši pats uz augšu. Jā. Labi, es izmēģināšu. Bet man liek, man pamāz roka. Nē, tur jāsaprot tā rokas darbība. Šitā? Nē, vari, ja tu nāc šādi. Jā. Īkšķi asai šeit. Jā. Un to vienkārši spiedz cel uz augšu. Jau ir. O. Paigi, man tik kaut ko gropa bija. Redz, nemāku. Jā, tas ir pa to, ko es teicu, kad izpēc to gropu. O. Un atceries šo te, divreiz uz šo te. Un ja es neizdaru šitā? Tas ir vienkārši pārliecinātos, ka sprausli ir aiztaisījusies tiešām ciet. Labi. Jo es negribu apdekt neviens. Gatavs šaut? Pagaidām, man bija jāapskatās, es nepaskatījos. Tīrs. Gatavs šaut? Tīrs. Šauju. Tadā. Izlādēt. Lai būs. Tā var nebūt ārā. Paldies. Var uzsist par šo. Vienkārši uz otru pusi pretēji jāsaka. Šitā? Jā. Lai man jāņem šitā ārā. Vienkārši tā, ka būs čauli, tu vienkārši čauli izņems un aizmetīs aiz muguras. Principā jā. Bet mācību lādiņš tad tā nedara, tomēr. Jā. Principā. Mums bija problēma, ka mēs ar Niku esam ļoti atšķirīgi augumos un tur, lai sastrādātos un ar to ieroci šauti, ir vajadzīgi karavīri, kas ir vienādi vai līdzīgi augumi un tad tur Nikam jātup un mani jāstāv. Un tev jāstiep, jāsaukt. Jā. Bye bye. Bye bye. Nu šādi. Kas tev smuks spogulīts? Var pastīties. Šādi es augšējā pozīcijā. Viss ceļ pāredz priekšā notiek. Te nav taurīte. Ir taurīte. A viņš tā kā ir... Pusautomāts. Bremze, gāze un lai palielinātu, teiksim, ātrumu karbā lielāks ātrums būtu, ir kā... Tā kā sajūgs, bet... Jā, sajūgs, bet viņš strādā kā pusautomāta variantā. Tad, nu, principā viņš spiež tikai tad, kad grib ātrāk, ja? Jā. 80 viņiem maksimālais ātrums ir, ko viņi var attīstīt. Jā. Tas skaitās ātri vai normāli? Tas ir ļoti ātrs priekš bruņtehnikas. Tad tagad pamēģināsim izkāpšanu ar dismountu ar Gustavu ārā. Nu, pamēģināt pie reizes arī durvis aiztaisīt
Atceries uz augšu, to vienmēr. Principā, man liekas, ka mēs apguvām. Nu, tik, cik vajadzēja. Es nezinu, vai mēs apguvām. Jo, nu, mēs neizpildījām uzdevumu, mēs nenošāvām to, ko vajadzēja, bet... Bet, nu, bija tāda interesanta sajūta. Tas ir bet priekš pirmās kāda, reizes, jā. Kaut kāda tur ķiveri tur knapu uzstūķēt galvā, kaut kāda tur šitā uzkabu uzvilkt, un tu tur kāpa kaut kādā bruņa tehnikā un skrienu milzīgi ierodas. Nu, forši. Nu, bet patiesībā tā bija pirmā reize, kad... Es varēju uzvilkt ķiveri un to uzskabi. Un tad, kad mēs sākumā stāstīju to uzdevumu, tad nu, man bija bail. Man tiešām bija bail, jo mēs tā kā pirms tam nebija neko darījuši. Un tad, tur, kad mēs aizgājām mežā, tad likās, ka tas vairs nav pa jokam. Vienīgais, kas man uztrauc, bija tas, ka man tiešām likās, tur bija, man liekas, ka tur bija gandrīz vesela rota. Un, tur bija kādas četras bruņtehnikas, aptuveni piecas. Mašīnas? Jā, jā, jā. No apmēram. Četras, man liekas. Jā. Man likās, ka viņas visas un visi tie karavīri sakāps tajās mašīnās un brauks ar mums kopā. Un mēs divi vienīgie tur studentiņi skriesim ārā lielo ieroci tur klubdam, krizdam. Es domāju, viss skatīsies, bet bija forši. Nebija tik ļauni. Neviens neskatījās, bet tā mēs skrējām. Bet mēs tāpat skrējām, jā. Viss ir tas Aimarī, ko es jums teicu, tas saīsinājums. Savas austradevas pārtagas. Ja būs iespējams nogašot, tad pat tās klikās. Tā, te man ir karamela. Pikni galts, jā? Rīsa putra ar zeminēm. Kas tas? Te ir arī padomājums. Un te liks dedzināt un liks visu konzervus, jā? Šādi te salot. Ā, skaidrs. Lai būtu no apakšas gaisa pienāk klāt. Ā, un te bet tu uzlaika tur, jā. Bet es viņu var likt vienkārši šitens ujās? Nu, protams, tur jāstās. Jā, ir kaut ko neaizdzināt. Nu, tāpēc jau. Jā. Viņš paliek. Pirms likšanas iešu vajadzēja samaisīt viņu, lai viņš... Ā. Labs. Nezinu ātru šo. Piemēram, es gribu kafiju, bet man nav krūzītes. Tā ir lieta, kas katram karbīram ir līdzi, ir katliņš. Man ne tev labi garšo. Man jau zeltis likt. Varbūt mēs vienkārši gribējās ēst. Tad jā, tas ir viens. Man jau gribējās, ka mēs tev gustavu sākām cilāt jau. Ritī gribējās. Sauc to ēdienu. Emery. Emery? Jā. Jā, nu mēs ēdām to, ko, to paciņu, ko ir... Paciņa, jā. Jā, nu to, kas ir tajā paciņā, kas ir katram karavīram, kad tā ir viena ēdienreize. Un tad mēs arī tā arī izpildījām tos uzdevumus, apsēdāmies mežā zem priedēm, un nu, tad jā. Bija jākurina tā. Es pat nezinu, kas tas nu, tā ir. Tad ir kaut kāda. Nu, respektīvi, tajā pakā tur viss kaut kas, katram savas kaut kāds. Kas tev bija tieši? Man bija cūgaļa ar dārziņiem. Konservi. Man bija cūgaļa ar griķiem, jā. Jā. Nu jā, un principā mēs tur salocījām tur metāliņu, uzlikām tur kapsuliņu. Bet mēs neapēdām visu, es apēdu tikai to. Ai, nē, nu tu taču nevārī putru. Nu to gan, jā. To es brokstīs. Es jau pamēģināju? Jā. Nu kā? Nu kā? Tā. Nu tā, bet tie konzervi, tie bija okei. Viens no svarīgākiem jūras spēku uzdevumiem ir meklēt un iznīcināt jūrā sprādzienbīstams priekšmetus.
Lai uzlabotu mīnu meklēšanas spējas, katru gadu noteikts skaits kuģu piedalās mīnu meklēšanas un iznīcināšanas mācībās un operācijās Baltijas jūrā. Tāpat jūras spēki nodrošina krasta apsardzi, koordinē un veic cilvēku meklēšanas un glābšanas darbus jūrā, nodrošina ekoloģisko uzraudzību un likvidē jūrā notikušo avāriju sekas, tostarp novērš naftas produktu piesārņojumu. Labdien! Šodien esat uz jūras spēku patruļkuģa eskadras patruļkuģa P09 Rēzekne. Esmu šī kuģa komandieris kapteinis Jānis Dābols. Tad tagad sagatavosim kuģi iziešanai jūrā un dosimies veikt ikdienas treniņus. Kāpēc vispār kuģim dots vārds Rēzekne? Tas ir par godu piecām cīņu kaujas vietām, kas notika mūsu vēstures laikā. Tad par godu tāpēc ir kuģa nosaukums Rēzekne. Un pārējās cīņu vietas un kuģa nosaukumi ir Jelgava, Skrunda, Cēsis un Viesīte. Un mēs esam piektais un jaunākais kuģis jūras spēkos. Mēs bijām jūras spēkos, izbraucām Rīgā, Rīgā. Un mēs ar kuģi devāmies, ar patruļu kuģi devāmies jūrā. Kā bija? P08? Nē, P09. Jā, jo man bija sākumā, tā kā es biju asistente, kas ir asistente komandiera asistentei. Un tad bija jāpalīdz un jādara kaut kādu sagatavošanas darbi, kas ir pirms kuģis tā kā iziet jūrā. Tas ir gan, kas ir jāizdara gan pirms dzinēji ir ieslēgt, gan pēc dzinēji ir ieslēgt. Tā, man jāsāk ir ar to, ka... Pa kopēt naslāciju, kur es tev rādīju, kas atrada šeit, ir jāspiež uz pogu al. Jā, un jāsaka... Jāsaka šis te teikums. Tā, es varu spiest podziņu? Jā. Un... Uzsākt kuģa sagatavošanu iziešanai jūrā, ziņot par ierašanos posteņos. Saki. Šeit stūris māja. Pēc modeļu uz vietas. Es nespēju, ko man saka. Šitam, tā. Šitam? Tā nozīmē, ka viņa uz vietas. Jā. Pieņemts, saki. Pieņemts. Komandieru kungs, kuģis sagatavots iziešanai jūrā. Pieņemts. Tātad šis ir galvenais kuģa postenis, kur mēs vadām kuģi. Varēs sajust, kā viņš vadās. Tad šeit ir pasaucamie hēbiļi. Šis ir divi dzinēji, labais, kreisais, bet viņus kopā uz priekšu, kuģis uzņemās. Labs! Es sajūstu, gan drīz kā rādumā. Jā. Mēģini. Ej, tu nu... Labai sev. Jā, stūri tad līdz galam arī negriež, un tad būs ļoti strauji. Nikt, mēs gribam tikt arī mājās šodien. Mēs tiksim. Ej, tu nost. Es pat nevaru prātā aptvert, ka es vadu kuģi šobrīd. Man liekas, ka tu nemāk braukt. Jo, nu, man jau, nu, man jau ir bail, kad mēs netiksim krastu. Nu, viņš mums kājas nenobrauc. Ah, varēja izmēģināt apgriezt kuģi, jā? Nē. Vai to mēs pēc tam... Nu, es samazinātu ātrumu. Labi, viņš samazinās. Labi. Bet... Tam ripā. Kā viņš sasvērās tikai uz lēnu. Jā, kāpēc? Labs. Un tagad viņš lēnām. Tagad viņš lēnām sagriezīsies, jā. Nē, ko redzēt, kā tu esi brauc. Jā. Tas atsmējas tīļūdienas. Mums bija iespēja arī pastūrēt kuģi. Šo kuģi. Kā tev veicās? Nu kā, nu tu piesēdies pie kuģa stūras pirmo reizi mūžā. Tev parāda gan, kur var ātrumu uzņemt un samazināt, kur stūru var pagrozīt, un tev priekšā plaša jūra. Milzīgi plaša jūra. Un ko tu darīsi? Nu, ne jau brauks taisni. Tak. Tu teik, apstādini, pārauj ātrāk, apstādini, pārauj ātrāk. Viņš man slaika, nu, tu nerausi tik ātri, tu nerausi tik ātri.
Nu, tā, es tā bišķi nekaunīgi, nu, tas tā, nu, es domāju, ka man vienā brīdī pateiks viss, nevajag vairāk, bet kamēr man neko netauc, es tikmēr ātrāk, lēnāk uz vienu pusi, uz otru pusi ieraugu kājas, uzreiz uz kājām, tur atpakaļ, tur uztaurēt, nu, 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 gribētu tas teikt, kā mums bērns bišķiņi, bet, nu, nu, forši. Nē, nu, tā, kad tu stūrē, tad mēs visi tā kā turējāmies ar domu, ceru, ka mēs tiksim arī atpakaļ. Izvadīšu jums nelielu ekskursiju pa mūsu kuģi. Šobrīd mēs atrodāmies kuģa salona, kur notiek gan ikdienas darbi, gan arī komandas rēdināšanas reizes jūra. Tad dosimies tālāk, parādīšu jums kajītes. Šeit ir kuģa komandiera kajīte. Šeit ir komandieri, ja? Jā. Tā ir viņam viena, mēs drīkstam iet. Drīkstam? Drīkstam droši iet, jā. Šeit mitinās mums kuģa komandieris. Bet šeit ir divas gultas. Agrāk bija tā, ka ar kuģa komandieri dzīvo arī palīgs, bet tagad kuģa komandiera palīgs dzīvo atsevišķa kajīta, un kuģa komandieris viens pats atpūšas savais brīvais sardzes. Tad tiesim tālāk uz palika mehanisma talpu. Dodamies. Šeit jūs varat redzēt lūku, par kuru jūs jautājat, kur var tikt ārā vēl papildus. Rekur. Avārijas trauksmes šo lūku izmanto, piemēram, ja tos durvis jātais ir cieti. Tad šeit, kā tu minēji, kāpēc mehāniķis tik ilgi pārbauda savas mehārtas, tad attiecīgi redzi, cik daudz viņam ir. Nā, jā. Nu, jā. Tagad izspēlēsim mācību trauksmi. Cilvēks aiz borta. Metodi būs pieejasim ar kuģi, ar kuģa liftu izcelsim cietušo. Tu dosies uz kuģa lifta, un tad arī celsi to cietušo kopā ar kuģa personālu uz lifta un uz kuģa. Sniegsim pirmo medicīnisko palīdzību. Mācība trauksme, cilvēks aiz borta! Tik iemests, nu, tā kā lēle, kuru sauc Oskars, bet kurš reāli, kad ir nu, ūdenī un sasūts to ūdeni, tad viņš svers 100 kilos. Man teica 130. 130? Nu, ar visu samērkšanos. Tā viņš svers 100. Ā, tad nu 130, jā. Bet ar visu samērkšanos 130. Nu jā, nu es to nedarīju, jo es tāpat viņu neizvilktu. Jā, nu, tā kā, ko tu domāji? Man likās, ka iemetīs cilvēku, mēs tur pār pa bortu iekšā ūdenī ņurkā peldēsim pakaļ un vilksim tā ārā. Nē, es domāju, ka vienam no mums būs jākā pūdenī un jātēlo, kas līdzs. Jā! Un tā brīdī, ka pateiks, ka tas ir Oskars, ko tad tu domāji, ka tas Nē, būs kāds nu, no tad es sapratu, ka tā ir lela, bet es saku man tešām, ka mēs braucām tur, un es domāju, ka nu, vienam no mums būs tā kā jātēlo, kas līdzs un tad otrs glābs. Nu, tā kā ūdenī. Jā, mēs kaut kur līdz šeinē tā iebraucam, es ritīgi priecīgs tur to aizvāķē uzvalku, es jau tur ar spēku gribēju viņu tur visu izcelt, bet viņš saka, nu netak, pabrauc to liftu zemāk, uzvalku virsū un ceļās augšā. Un tad viņi tur atskrēja, uzlika uz nestuvēm un es augšā un elpināju un es tur biju klāt. Nu jā, tu glābi Oskaru, es glābu riņķi.
vienmēr smeklēju, vispār, kur man kaut kāds āķis ir, un jādara, viņš jau man sen ir pieāķējis, mēs nobraucam lejā. Es tagad saku, kā vispār, viņš man iedod to mietu, es saku, kā vispār es varu izvilkt to riņķino, jo, nu, ja divas cilvēks būtu, kas viņš nebakstītu tur ar kaut kādu tur to mietu. Oši, kamēr es jums tur kaut ko jautāju, šis jau to riņķi izvilks un viss jau izdarīs. Jā, un braucam augšā. Tā es izglābu riņķi. Bet tu biji klāt. Es biju klāt. tu visu mūžu varēsi teikt, ka tu izglābi riņķi uz kara kuģās. Un... Jā, un nebūt, es savu braucām lajās, viņam prasīju, o, cits riņķis var. Viņš sāk smieties un teica, labi, jau vien kilogramu. Nu, jo tev jau bija smags. Jā, bet nu, tā realitāte, nu kāda, mēs jau tā smējamies, tur Riņas vai tur Oskars, bet, nu, piemēram, mēs ar to Džeku, kur mēs glābām, viņš mums stāstīja to situāciju, ka viņi tie, nu, ka tie cilvēki sākumā, ka viņi noslīkst, viņi pagrina zem ūdens, viņi pēc tikai dienām izpeld, un kad viņi izpeld, tad tie, bieži vien viņi tie ķermeņi jau ir tādi, ka tu, piemēram, nemaistās rokas vai kā, viņi vienkārši atdalās. Nu, nav nu, patīkams skats. Nu, tā kā, Un tajā glābšanas darbi jau arī tādi, mēs to Oskaru, piemēram, redzam pa gabalu vai riņķi pa gabalu, jo viņš ir reāls pilkts, nu tāds kā tev, piemēram, vēl spilgtāks. Nu, viņi bija spilgt vārāņi, jā. Bet tas ir, nu, atrast reāli, tas tā kā adat siena kaudzēt jūru tālu, neviens nevēl, citi vēl tie, kas ar tiem dēļiem brauc, tie vispār uzvalk melns tos tur un ne, tu atrodi tādu. Lācību trāks nogos grēt kamīzē! Nākamais mums pēc tās cilvēku glābšanas bija ugunsdzēsības trauksme. Jā. Kurā tu piedalījies? Es piedalījos, jā. Nu, godīgi sakot, nu, es tur centos netraucēt vienkārši. Es tur skrēju, it kā līdz kaut ko daru, ja es redzēju, ka trūpa tur ir saliekusies un ūdens netek, tad es atbrīvoju vai tur pamēģināju kaut ko. Jums kā komandierim un kā vispār šim kuģim nozīmē būt daļai no NATO? Man kā komandierim un kuģim, protams, tā ir liela atbildība un pienākums. Mēs piedalāmies gan nacionālajās, gan starptautiskajās mācībās sadarbībā ar NATO valstu karakuģiem, kā arī veicam personāla sastāvu apmācību atbilstoši NATO procedūrām un standartiem. Bet vai tā, nu, tā personīgā sajūta ir tāda, ka jūs esat kaut kāda maza daļiņa no kaut kā liela? Tieši tā, man personīgi jūtos kā maza daļiņa no lielās NATO savienības, un tas ir lepnums un gods pārstāvēt. Gaisa spēki nodrošina mūsu valsts gaisa telpas kontroli un aizsardzību, kā arī veids gaisa transporta uzdevumus. Tāpat gaisa spēku karavīri piedalās avārijas, ugunsdzēsības un glābšanas darbos un ārkārtējo situāciju izraisīto seku likvidēšanā, kā arī cilvēku un dažādu objektu meklēšanas vai glābšanas darbos. Labdien! Lepni lūgti gaisa spēku mācību centrā. Jums šodien būs uzdevums strādāt uz RB-70 simulatoriem, iegūt pamatiemaņas. Tad kopumā šeit mēs arī trenējam visus bruņotos spēkus. Katru reizi jaunie karavīri atnākušieni iegūst pamatiemaņas. Šaušanā, tad viņi dodas uz poligonu un pierāda sevi ar īstu kaujas raķeti, ka viņi prot sašaut mērķi. Šoreiz jums nebūs kaujas raķeti iespēja izšaut, bet jūs dabūsiet pamatiemaņas ar strādājot tieši ar B-70. Labdien, es esmu seržants Mārtiņš Strauss, pretgaisa aizsardzības daļas, vecākais apmācības speciālists. Tad, kā jūs redzat, šis ir RB-70 simulators, viņš ir identisks īstam kaujas ierocim, tikai viņam īstam kaujas ierocim nav šī te monitoriņa. Tad sīkāk jums pastāstīšu par pašu ieroci. Viņu apkalpo 5 cilvēki grupa. Viens ir grupas priekšnieks, kurš sēž pie tāda kā datora, kurā viņš saņem datus no radara par lidojošiem gaisa mērķiem.
Nākošais cilvēks, viņš ir operators. Viņš ir tas, kurš sēž un šauj ar šo ieroci. Pārējie trīs es jums tur izstāstīšu. Vēl ir lādētājs, kas viņam maina raķetes operatoram. Operatoram. Viņš paņem čiku, nomaina raķetu, uzliek jaunu. Un vēl viens cilvēciņš ir tas, kurš ir mērķi novērotājs. Angliski target observator. Viņš ir tas, kurš ar savām acīm vizuāli, jo, kā mēs zinām, ja ir ļoti zem lidojoši objekti, radars viņus var neredzēt. Tāpēc viņš ar savām acīm visu laiku skatās apkārt. Viņš vienkārši stāv malā blakus? Viņš ir netālu no pozīcijas, kur labi redz viņš šaušanas sektoru. Viņš ar acīm novēro un redz, viņš skatās, vai nav zem lidojoši lidaparāti. Ja ir, viņš, protams, uzreiz ziņo operatoram, grupas priekšniekam. Un tad jau viņi arī šaus bez radara signāla. Tātad principā, lai šautu šo ieroci, ir vajadzīgi 5 cilvēki. Jā, tas piektais ir tas, kas ir to aizsardzību, un jā, viņš ir parasti ložmetējnieks. Viņš nodrošina perimetru. Un visi 5 arī viņi nes, jā? Jā, jo viņš sastāv. Šī raķete pati svēr 25 kg. Šī tēmēšanas iekārta, viņš no 3 daļām sastāv. Tēmēšanas iekārta svēr veseli 37 kg. Un kājas 25, nu tad rēķina vēl paši. Vēl munīcija. Jā, kopā 87 kg. Protams, uz pozīcijām tu noteikti neies ar vienu raķeti. Tā kā ir ko, bet viņu parasti nes vai viņu ved? Viņu ved līdz kaut kādam punktam, bet pēc tam uz pašu pozīciju jau viņu nes, jo viņš nav stacionārs uz mašīnas. Viņš ir pārvietojams, viņu var uzlikt arī uz ēkas jumta, ja ir tāda nepieciešamība. Tālāk mums bija iespēja arī šaut vai mācīties šaut uz simulātora. Kas ir reāli kā ierodas debā, tikai nu, viņam klāt ir pilns ekrāns. Un tu vari mācīties šaut pa lidojošiem objektiem. Stāvošiem? Nē, lidojošiem. Nu labi, pieņemsim. Viņi lido, vai ne? Viņi tā kā lidoja, viņi it kā bija virs zemes, bet viņi stāvēja uz vietas. Viņi nepārvietojās. Nu, princips, bet tur bija tā kā video spēlē. Tā, kur man, tā man šitien? Jā, kreisā rokas drošinājumā. Šitas būs, jā, un tad otra. Un labā iet tur, jā, un īkšķi liekam jāuztās sarkanā. Pierast atbalsts, tu redzi, ja tajā optikā to, ko jā, bet es redzu tikai kaut kādu zilu krāsu. Jā, kāpēc man tur... šeit, jūs redzat, tur ir tāds lidaparāts. Ā, jā, es redzu! O, kādies, viņš ir nenormāli maziņš! Jā, mēģini šo noturēt visu taisni. Viņš ir tik smags, un es nevaru... Nu, un tagad mēģini piestar kreiso roku šaušanas poku un ar labo mēģināt novadīt raķetu. Es nevienu nenošauvu, bet es domāju, ka varbūt, ja patrenētos spēlēt video spēles, tad varbūt labāk sanākt, jo Nikam ļoti labi sanāca. Man bija ļoti labi, ka tu pirmā sāki, jo es domāju, ka es būtu pieļāvis tādas pašas kļūdas. Mm. Es uzreiz redzēju, ko tu izdarīji nepareizi, man bija tāds aha, skaidrs. Tā tāpēc! Nu jā, jā. Izvēlies mērķi, kur aha. Ir jā, ir, redzi divi, pirien redzi optikā. Jā. Redzi to knābī. Jā. Ir jā, tad pagriezi drošinātāju. Ir. Un? Šaut. Tā. Uguni. Uj. Jā, izskatībā. Mēģini. Jā, labi, turi virsu mēģinu vadīt uz mērķi. Turi. Ir! Strāpi! Ir, labi, tu apstīsimies, kā mēs strāpjām. Labs! Tik šeit jūs varat redzēt. Kur ir strāpi? Raķete ir uzsprākusi netālu no mērķi, netiešais strāpjums. Skaitīts! Tas rezultāts. Ā, tu dod punktus? Reku, šeit ir punkti doti. 4,76. Ā, tas sekmīgs. Lai uzdevums būtu ieskaitīts, jābūt ir zem viens. 0, kaut kas. Nu labi, ja? Nu labi, mēģinās vēl. Galvenais koncentrējas uz to knābi, turi viņu virsu visu laiku uz mērķi, lai tā raķeta riņķo apkārt. Turi, ļoti labi, uz mērķi. Labi. Nu, tagad labi, gan vajadzētu būt. Jā, 1,47 vēl labāks rezultāts ir. Bet nav ieskaitīts, jā. Mēs esam atbraukuši apvidū, tad šeit būs reāli jāveic uzdevums. Jūs tiksiet iekļauti grupā, konkrēti būsi mēķu novērotais, tad tiks iedodas binoklis un pateiksim, ko tev darīt. Tev būs svarīgāks uzdevums, tev tiks izsniegts kaujas vadības dators.
ja, un būsi būtībā jau komandieru lomā šodien. Izspēle, tā ideja bija tāda, ka kaut kas noticis laikam. Nu, bija kaut kas noticis. Un mums bija jāreāģē. Nu, kaut kas lido, mums bija jāreāģē. Mēs izvērsāmies, skrējām augšā kalnā, uzlikām ieroci. Tu novēroji. Un tiklīdz kā saprot, ka nekas nav, tā izmet dūmus un visi atkal savēršās, savācās un busās iekšā. A, man bija tas gods. Dūmus? Tu liki Nē, tos dūmus? Nē, es bļāvu. Tā kā, Nē, bet tu viņus tā kā komandē, lai viņi to izdara? Jā. Labdien! Es esmu Sakara un Lidona nodrošinājuma eskadrīs, virsaržants Juris Veļiks. Un atrodamies pašlaik Lielvārds lidlaukā, gaisa satiksmes vadības dispečera darba telpās. Un jums šodienas uzdevums būs jāpieņem ziņojums par ārkārtas situāciju, jānorāda tālāk adresātiem un jākoordinē visa kustība, lai novērstu ārkārtas situāciju. Pamanīti dūmi ziemeļu galā, nezināms degšanas iemesls. Kā sapratāt? Precizējiet notikuma vietu. Ziemeļu galā redzam tikai dūmi, nav zināms degšanas iemesls. Ugunsdzēsēja jautājumu nav. Tur vienkārši bija jau izdomāt no tik perfekts plāns, kā izglābt vienu cilvēku, izejot pilnīgi. Nu, es negribētu teikt, ka pilnīgi, jo es nezinu visas tās viņu tās sadaļas un ko viņi dara, bet mēs izgājām, varētu būt, ka lielākai daļai visam, ar ko viņi nodarbojās. Un tā ir principā glābšana. Nē, man likās ļoti interesanti un tāds forši, ka mums ļāva būt tā kā visos tajos punktos no, visu, nu, tā kā no visiem skatu punktiem, ka mēs paši esam tie, kas... Tā kā izsaustot glābējs. Es otrā galā biju tā, kas arī saņem to zvanu. Un tad, nu, iziet visam tam procesam cauri, ka tas, nu, ka tas nav vienkārši, ka vienīgais, ko dara gaisa spēka, lido ar helikopteru un visu, bet, nu, ka mēs varējām redzēt, ka tur ir daudz vairāk. Es, piemēram, nezināju, ka gaisa spēkos ir ugunsdzēsēja depo. Sveiki, esmu diškarējos Arnis Uzijs. Esam šodien NBS gaisa spēka bāzē pie ugunsdzēsējiem, ugunsdzēsības depo. Šodien izspēlēsim situāciju un glābsim karavīru dzīvību, dosimies uz notikumu vietu, uzliksim, nodzēsīsim uguni, uzliksim cietušo uz nestuvēm, aiznesīsim, nogādāsim līdz gaisa spēku helikopteram un nodosim tālāk mediķiem un mūsu pilotiem cietušo. Jāvalk tas ugunsdzēsēja tērps, un viņu īstenībā valk virs parastās karavīra formas. Un mēs pat mēģinājām to izdarīt nu, tā, kā tas ir dzīvē, kad tur nav 15 minūtes laika lēnā garā uzvilkt zābakas un vikses, bet nu, tā, kad ātri. Un bija ātri jāuzvelk viss, un tad jāstiem mašīnā un jādodas. Un mums vēl iedeva arī tās, nu, par cik tur bija ziņojums, ka ir dūmi. Tad mums deva tādas maskas, kad mums bija vēl jāuzvelk soma, kurā uz muguras tev ir kaut kāds balons ar gaisu. Jā. Ja? Un tad jāuzvelk tā maska un tad jāpiesprošas tas balons un jālpo. Nu. Un tur viss bija tik daudz sakrapts virsū, ka es vienkārši nevarēju pakustēties. Un īstenībā tas ļoti bija, nu, visas ekvipments, viņš bija nenormāls smags. Es nezinu, kāda tev bija sajūta, man bija bet ļoti, man bija ļoti smagi. Tiešām. Un pielika to. To, nu, to masku uzlikt labi, viss tur mati plēšās pa galvu, nu labi, tas vēl būtu pieņemam,
bet kad jāpieliek tas balons, tikai pie maskas tur tā kā tu pieliec un tev ir jābūt tādai straujai ielpai, lai viņš tā kā sāk darboties. Tu viņš ātri jāpieliek, jo ja tur mēģinās, tu lik tev, tu aizspied savu gaisu. Jā. Tur tā ir vieta, pa kuru tu elpo, ja tu aizspied un tur liec un tu... Nu tā kā man visākumā, jo es nevarēju. Kei, tur likās, ka cauri būs palīt. Pēc tam, kad ugunsgrēks bija nodzēsts, cietušais bija nonests vai iznests tā kā drošībā. Mums ietēra pa foršos kostīmos un mēs lidojām. Mums reāli mēs... Nu, mēs bijām tā kā glābēja ekipāži, kas dodas pēc cietušā tādos gadījumos, kad nu, tiešām kad ļoti akūts un tur ir laiks izšķir visu un tad dodas ar helikopteru. Jā. Tas bija labs īstenībā, viņa teica reāli. 20 minūšu laikā gatavu uz jebkuru vietu Latvijā lidot. Nu, protams, ir atbilstoši laika apstākļi. Jā, pieņemts esam gatavi darbam. Apkalpē! Iesaukums. Medicīniskā evakuācija tiecas vīrietis autoavārija bez samaņas 30 gadi Ziemeļu gals visticamāk gaļa. Lidot tajā helikopterī, nu pirmkārt, man bija sapnis lidot to helikopteri. Un tad, kad mēs jau bijām pacēlušies augšā virs tiem kokiem, tad man bija tā sajūta, ka es esmu to savu sasniegusi. Un tad mēs tur lidinājāmies, un tad es domāju, ka nu, iziet tam visam cauri, ko viņi iziet, tas ir tā vērts, lai ja tu visu laiku vari paskatīties uz nu, uz Latviju, no augšu un visiem tiem mežiem. Nu, un tas, ko viņi dara, mēs jau izspēlējām tādas simulācijas un varbūt mēs nu, mēs guvām ieskatu, bet mēs nezinām, kāds ir reāli. Nu, kā tas būtu, ja tu tiešām redzētu cilvēku, kuram ir vaļējis kājas, kaula lūzums. Nu, kāda būtu tava reakcija? Tagad mēs nu, tā pasmējamies un liekas, baigi forši. Bet, reāli to darīt tādās krīzes situācijās, man liekas, ka tas ir varoņu darbs. Jūs te pieminējāt, ka jūsu funkcijas ir glābt un aizstāvēt civilos iedzīvotājus, tad, kad jūs paveicat to darbu, vai ir tāda sajūta, ka, nu, tāda varonības sajūta, ka jūs to esat paveikuši? Jā, es gribētu par to varonību teikt, kādu jūs šodien ir redzējāt, jebkurš no tiem, ar ko jūs šodien bijāt kopā, savā ziņā ir varoņi. Te nav tādi lielāki varoņi, mazāki varoņi, bet tas varoņu darbs sastāv no kopības, un tad, kad tu esi palīdzējis cilvēkam un redzi viņas acīs to prieku, ja, kad viņš var atgriezties ģimenē, tieši runājam par glābšanu un meklēšanu, tieši tāpatās arī šodien ugunsdzēsēji rādīja savu varonību, kad viņi izglābt cilvēku un ugunsgrēka cīnās ar ugunsgrēka liesmām,
Ir cilvēki, kas nodrošina mūsu gaisa telpu drošu. Jūs ar šodien to visu pieredzējāt. Jā, un būt varonim, tas nenozīmē darīt varoņu darbus. Tas ir kaut kas vairāk, tas ir iekšīgi, un ik viens no viņiem ir savā ziņā varonis. Man pat bija tāds stereotipiņš, kurš salūza pēdējās dienās. Un tas stereotips bija tāds, ka karavīrs iet bez mazai nogalināt. Nu, tā kā, labi, nav svarīgi šoreiz par ko nogalina, par valsti, par politiku, vienalga, tas nav svarīgi, bet tas, kad darīt pāri, nogalināt, iekarot, tā tālāk. Bet, piemēram, tagad, kad mēs bijām tajā bāzē un arī jūras spēkos, tā sajūta, ka viņi glābi. Tas jā. Reāli viņi stāstīja, ka tiešām viņi ir reāli gatavi, ja tagad kaut kas notiek, tas ir civilais. Viņi teica, ka viņi tantiņus no mežiem ved ārā, kuras apmaldījušās, nu kā nu, tas tā, bet... Nu tiešām, ja kaut kas notiks jūrā, ja kaut kas kaut kur notiks, viņi ies, darīs un glābs. Un tas, man liekas, ir daudz svētīgāk un tā apziņa, ka nevis tu eji tikai nogalināt vai kaut kur cīnīties, karot, šaut vai ne, bet tu reāli eji palīdzēt. Tu brauc kaut vai tam pašam savējam, viņi teica, pilots, ja tur kaut kas notiek, viņam ir jāevakuējas, piemēram, nu, ārā no lidmašīnas, viņš nonāk jūrā, viņi ir pilnīgi gatavi ar visiem resursiem braukt, viņu glābt, viņam palīdzēt, nu, tas ir vienkārši, nu, tas tiešām, nu... Nu, tāpēc, ka mācies, ko skolā vēsturē iemācies, kad, nu, tā armijas un vispār karavīra būtība ir, jā, kā saki, iet uzbrukumā. Bet, kad iziet cauri visiem šiem posmiem, tad man liekas, ka tā galvenā armijas un karavīra būtība ir aizsargāta. Ko vispār nozīmē NBS gaisa spēkiem būt daļai no NATO? Gaisa spēkiem daļai no NATO nozīmē būt vienotiem, nozīmē būt stiprināt kopīgo aizsardzības sistēmu un būt gataviem krīzes situācijai viens otram palīdzēt, protams. Un jums kā personai, kā karavīram, kāda ir sajūta būt kā daļai no NATO? Tas nozīmē, ka tu esi kaut kas vairāk nekā viens pats. Tas nozīmē, ka tu esi saimē, ka tu esi kopienā vienā. Un tas rada tādu drošības sajūtu, kad lai tur vai kas, kad tev vienmēr būs kāds, kas tev nāks palīgā. Un tu esi arī tajā pašā ziņā gatavs doties ar viņiem palīgā, jebkuram, kuram būs nepieciešama mūsu palīdzība. NATO ir politiska un militāra aliansa, kuras mērķis ir nodrošināt tās dalību valstu brīvību un drošību ar politiskiem un militāriem līdzekļiem. NATO ir apņēmusies ievērot principu, ka uzbrukums vienai vai vairākām tās dalību valstīm ir uzskatāms par uzbrukumu visām dalību valstīm. NATO aliansa veido 29 Eiropas un Ziemeļamerikas valstis, nodrošinot unikālu saikni starp šiem diviem kontinentiem. Aliansa ir izveidota 1949. Gada 4. aprīlī, bet Latvija NATO iestājās 2004. Gada 29. martā. Dalība NATO ir viens no lielākajiem ārpolitiskajiem sasniegumiem kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Tā Latvija ir nesusi drošības garantijas un sniegusi ieguldījumu militāro spēju attīstībā. Šobrīd Baltijas valstīs un Polijā ir izvietota daudz nacionāla kaujas grupa, ko Latvijā vada Kanāda. Kaujas grupu veido aptuveni 1400 karavīru no Albānijas, Čehijas, Itālijas, Kanādas, Melnkalnes, Polijas, Slovākijas, Slovēnijas un Spānijas, kas rotācijas kārtībā pilda dienas pienākumus Latvijā, piedaloties mācībās kopā ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem.